Re, viss ēters ir te! Vienošanās par streika atcelšanu un kompromisiem starp pedagogu arotbiedrību un valdības pārstāvjiem arī šodien nav panākta. Arotbiedrība šovakar sasauca vēl vienu tās padomes ārkārtas sēdi, kurā lēma pieņemt valdības piedāvātos 56 miljonus eiro vai ne. Ministri uzsver, šis būtu dāsnākais finansējuma pieaugums vēsturē, tikmēr pedagogi bažīs par to, ka piešķirot naudu tikai vispārējās izglītības pedagogiem nozare var sašķelties. Turpina bija tā Anstrate. Aptuveni pusotru stundu garā tikšanās cerētos rezultātus nenesa nevienai no pusēm. Pedagogi streiku neatsauca, tāpat vairāk naudas nekā vakar solīts neieguva. Valdība piedāvā vairāk nekā 56 miljonus eiro algām un slodžu sabalansēšanai jau janvārī. Tiesa tikai vispār izglītojošo skolu pedagogiem, nevisai nozarei. Ja mēs ar arotbiedrību par to vienojamies, tas būtu lielākais vēsturiskais vienu gadu pieaugums pedagogiem, kāds ir bijis mūsu 30 gadu valsts atjaunošanas vēsturē. Tik liels pieaugums līdz šim vēl nav bijis. Tieši skolu pedagogi pēc ministres teiktā esot prioritāte numur viens, jo vissmagāk iznesuši divus Covida gadus, arī jaunais mācības saturs un materiāla neesamība viņu ikdienu apgrūtinājusi jo īpaši. Bērnu dārzu darbinieki būšot nākamā prioritāte, bet tur pusotru līdz 4 gadus veco bērnu pedagogu algas maksā pašvaldības, ne valsts, saka ministre. Šobrīd valdībai laikā, kad katra pašvaldība saskarsies ar izaicinājumiem, sedzot katras skolas, katras pirmsskolas izglītības iestādes pieaugošos apkurs rēķinus, pieaugošos elektrības rēķinus, uzlikt vēl papildus aptuveni 36 miljonu slogu. Joprojām es ļoti ceru, ka mēs spēsim rast kompromisu, lai izvairītos no streika. Arotbiedrība atzīst, summa, ko pašlaik politiķi piedāvā, nav maza, bet cerēts uz lielāku un atbalstu visai nozarē. Kā rīkoties tālāk, streiku atsaukt vai uzturēt, to šovakar lemj arotbiedrības padome vēl vienā ārkārtas sēdē. Padomē būs gala lēmums. Padome cerēja, ka būs iespēja varbūt vēl tiešām kādu finansējumu rast, te ir jāsaprot, jo varbūt, kad kolēģi teiks, nē, streikojam, cīnamies, ja, varbūt arī par to lēmumu, lai tomēr ir vēl tas grafiks, varbūt teiks, paņemam to naudu, un tad tālāk ar nākamajiem risinām, es jums nevaru, man nav mandāta pateikt, ka mēs piekrītam šādam scenārijam, ko piedāvām. Nākamā tikšanās pusēm paredzēta rītdienas pēcpusdienā, un atgādināšu, ka līdz pieteiktajam beztermiņa streikam atlikušas vien divas darba dienas. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.